Pirms vairākiem gadiem viena no galvenajām aktualitātēm ziņu virsrakstos bija Eiropas Savienības datu regulas pieņemšana, kas kompānijām draudēja ar miljonos eiro mērāmiem sodiem par klientu datu izpaušanu un citiem pārkāpumiem. Eiropas Savienībā personas datus drīkst izmantot tikai strikti noteiktiem mērķiem un ar paša cilvēka atļauju. Pagājušajā gadā pirmo reizi sots virs miljonu eiro piemērots arī Latvijā. Pārkāpēja bijusi valstī daļai piedrošā kompānija TET jeb iepriekš Latvijas Telekom. Tā ir piemērots sots 1,2 miljonu eiro apmērā. TET nepārbaudīja cilvēku identitāti pirms savas straumēšanas servisa TET Plus pieslēgšanas. Atlika pieteikties internetā un jau pirms līguma noslēgšanas TET ļāva filmus un seriālus skatīties. Un sāka piesūtīt arī rēķinus. Sākās viss ar to, ka mēs saņēmām informāciju no policijas par to, ka TET ir nodevis parādu piedzinējiem informāciju par līguma neizpildi personai, kura nebija noslēgusi šo līgumu. Konkrētajā gadījumā kāds pieteikumā bija norādījis savas nepilngadīgās māsas vārdu un uzvārdu un pilngadīgās māsas personas kodu. TET šādai fiktīvai personai pakalpojumu pieslēdza un uz norādīto e-pastu sāka sūtīt rēķinus. Kad rēķini netika apmaksāti, datus TET nodeva parādu piedziņas firmai Kreditreform, tajā skaitā nepilngadīgās meitenes vārdu un uzvārdu. Kaut nekāds līgums ar TET nevienam iesaistītajam nebija noslēgts. Policija kriminālu pārkāpumu tajā nesaskatīja, taču Datu valsts inspekcija sāka pārbaudi un pārliecinājās, ka TET Plus varēja pieslēgt neparakstot līgumu, turklāt to varēja izdarīt arī pieteikumā ierakstot bērnu personas kodus. Inspektors pārbaudē arī pamanīja, ka TET pašapkalpošanās portālā, ja zini kādu svešu cilvēku personas kodu, varēja uzzināt arī citus viņa datus. Atlika pieteikties TET Plus, ievadīt šo personas kodu un TET sagatavos līgumu, kura tekstā personas koda īpašnieka adrese, vārds un uzvārds jau būs iekļauts. Šos datus kompānija ieguva salīdzinot personas kodu ar savu apjomīgo datu bāzi. Par cik lielu daļu Latvijas iedzīvotāju TET datu bāzē ir informācija, kompānija neatklāja. Tomēr fakts, ka tā ir lielākā telekomunikāciju kompānija Latvijā liecina, ka esošo un bijušo klientu ir daudz. TET ir plaši pazīstama kompānija, kura sniedz pakalpojumus ļoti plašā apmērā, Latvijas mērogā. Tad arī datu subjektiem var tikt radīts reāls risks, ka viņu dati tiek nodoti, ja kāds izmanto negodprātīgi viņa personas kodus. Un pārsnis šajā gadījumā TET nenodrošina nekādus aizsardzības pakalpojumus, lai šiem datu subjektiem nodrošinātu šo aizsardzību. Arī jauno pieteikumu datu salīdzināšana ar gadiem veidoto datu bāzi ir regulas pārkāpums, norāda inspekcija. Kopumā TET pārkāpumu inspekcija novērtējusi kā vidēji smagu un aprēķināja sodu 3,2 miljonu eiro apmērā. Taču dažādu iemeslu dēļ tas gandrīz trīs reizes samazināts, tajā skaitā tāpēc, ka TET šādu praksi vairs nepiekopja un ar inspekciju sadarbojās. Tomēr TET inspekcijas lēmumam kategoriski nepiekrīt. Pārliecībā, ka sots nebūs jāmaksā, kompānijas gada pārskatā arī norādīts, ka soda naudu nav jārezervē uzkrājumos, jo lēmums ir pamatoti apstrīdams. Pirmais mēģinājums gan nav izdevies. Rīgas pilsētas tiesa aprīļa beigās TET prasību noraidīja un inspekcijas lēmumu atstāja negrozītu. Tiesa norāda, ka iebildumi bijuši nevis par pārkāpuma būtību, bet gan to, ka inspekcija pati esot pieļāvusi dažādas procedūras pārkāpumus. Izskatītās lietas ietvaros vērtēt sūdzības iesniedza iebildumi par Datu valsts inspekcijas projekto procesuālo darbību tiesiskumu un soda apmēru noteikšanu, nekonstatējot tādus pārkāpumus, kas varētu būt par pamatu apstrīdētā lēmuma atcelšanai vai grozīšanai. Tiesa uzsver, ka spriedums nav stājies spēkā, jo TET 8. Maijā to pārsūdzēja. Pati kompānija intervijai nepiekrita un uz jautājumiem sūtīja rakstiskas atbildes. Pirmkārt, notikums, kuras sakarā Datu valsts inspekcija pieņēma lēmumu, saistīts ar personas prettiesisku mēģinājumu apiet pakalpojumu pieteikšanas drošības risinājumu, nevis nepareizi pieeju datu apstrādē. Otrkārt, lietā nav cietušo un nevienai personai nav nodarīti zaudējumi. Treškārt, uzskatām, ka lēmuma pieņemšanā ir pieļautas būtiskas atkāpes no procesuālā regulējuma, nenodrošinot objektīvu izmeklēšanu, kas novedīs pie nepareizi lietas rezultātu. Ņemot vērā, ka tiesvedība turpinās, uzskatām, ka jārespektē tiesas iespējas pieņemt neatkarīgu un tiesisku lēmumu. Tādēļ vēl detalizētāk lietas apstākļus komentēt šajā stadijā neuzskatām par pareizu.
Savukārt par pakalpojuma sniegšanu tikai uz pieteikuma, nevis līguma pamata, TET atbild, ka kompānijas ieskatā tas regulu nepārkāpj, un līdzīgi rīkojušies arī citi tirgus spēlētāji, piemēram Netflix. Vienlaikus kārtība pastāvīgi tiekot uzlabota, un šobrīd jau iesniedzot pieteikumu, savu identitāti klientam ir jāpierāda. Arī inspekcija piekrīt, ka pārkāpums TET ir novērsis. Ja sods paliks spēkā, soda naudu 1,2 miljonus eiro, TET būs jāiemaksā valsts budžetā.